esmu vienmēr māņu sitienā pirkstiem grūžot, vienmēr iegrūžu pretiniekam ķetnā. Nu, bet laukums tagad ir tik liels un tikai divas pretinieku pretim, mani tik ar, kad ir daudz tukšs vietas, un tas arī dažkārt bija Jānima Mārtiņa raksturīgi. Taču atrast tukšu vietu un grūst tukšumā, nevis centies pēc riktīgi beldzienu po bloku. Un arī to māņu sitienu, lai izdara ar dūrīt, tad ir daudz vieglāk, kā saka, novirziet to māņu bumbu. Un arī ar tādu dūru pieskaroties, ja iesitot pa bumbu, viņa ātrāk sasniedz smilts nekā tad, kad ar pirkstiem grūž. Nu, paskat viņam to. Un vēl liela kļūda ir arī Jāni, mani, ka viņš to arī ievēroja noteikti pirms katras bloķēšanas notupjās līdz pat zemē un tad nu lec augšā. Nu, tā taču ārkārtīgi savus kāju triceps nogurdina. Un līdz ar to pietrūkst tās enerģijas, lai aprašot visu laukumu, kur ir ļoti fiks jākustās, lai aizsargātos. Ja? Ja ir iespējams, tad pasakiet viņam to, ja? Labi. Ja viņ... Jūsprāt, mēs varam uzvarēt šovakar? Kalūdzu. Mēs varam šovakar uzvarēt? Es domāju, ka vajadzētu, ja viņi ievēro šitās lietas, noteikti jāuzvar, jo viņiem ir potenciāls, viņiem ir iekšā. Tiešām arī sevišķi Mārtiņš aizsardzībā, tas taču kaut kas sevišķs, vai ne? Neviens kaut ko tādu nav varējis no visiem tiem volejbolistiem parādīt, ko viņš rāda laukumā. Bet ja ievēro šitās te, tiešām vienmēr iesarvēt laukumā, vienmēr sist pa bloku slīpi un ar dūrītes tos māņu sitienus izdarīt, vai ne? Vai arī blokā sist pa pirkstu galiem, tad skaidrs, kad būtu jābūt panākumiem noteikti. Paldies. Ai, jūs pats bijāt volejbolists agrāk, ja? Jā, es volejbolists, jā, es daudz gads esmu bijis, kā saka, augstskolas izlasē savā un tā tālāk, vai ne? Un tā kā tās lietas, ja viņi tās apgūs un lietos, uzmanīsies, panākumi būs tā kā likt. Nu, paldies jums pa viedokli. Lūdzu, tad lai veicās mūsējiem. Dariet viņiem to zinām pirms spēles, ja? Lai cik necik to ievēro, un tā būs viss kārtībā. Visu labu, ja? Visu labā, tā.